170 gadu laikā kopš pastāv Ozolnieku vidusskola to absolvējuši vairāk kā 2000 absolventu, no kuriem lielu daļu uz skolas salidojumu sagaidīja skolotājs un skolas personāls. Es apmēram gaidu ap 1000, tāpēc, ka pagājušā gadā bija ap 600, gandrīz 700, nu tad šogad es ceru, ka būs ap 1000. Es zinu, ka brauc pat no ārzemēm. Es ļoti gaidu savējos. Es priecājos, ka skolai ir tāda jubilēja, jo skola ir ļoti skaista, ļoti sakopta. Un mēs gaidām šos svētkus, bet prieks man vairāk satikt savējos tomēr. Diāna Kļava savulaik absolvējusi Ozolnieku vidusskolu. Nu tajā strādā par 1. līdz 4. Klases bērnu skolotāju un ļoti aktīvi piedalās arī skolas salidojumu un jubilejas svinību organizēšanā, kas ļauj viņai šo pasākumu sagaidīt ar ļoti dažādām sajūtām. No vienas puses man ir kā prieks, jo es satikšu savus klases biedrus, kurus ikdienā nesatiek tik bieži. Un īstenībā man arī patīk visāds pasākums rīkot un īpaši palīdzēt. Tāpēc man svētki tāpat tās ir. Vienmēr svētkus var atrast, kad vai no mazumiņa. Pirms salidojuma svētku koncerta, apsveikumu runām un laba vēlējumiem starp skolas sporta zāli un izveidoto zaļo klasi norisinājās kāds īpašs notikums, kas uz visiem laikiem izmainīs skolas vizuālo tēlu un atgādinās par skolai nozīmīgām personām, tās visiem direktoriem. Šai skolā ir bijuši 10 direktori. Un par godu šādai skaistai apaļai jubilējai mums būs ozola stādīšana katram direktoram ozols. Un kādi cienījami cilvēki stādīs arī šos ozolus. Pēc ozola stādīšanas un salidojuma oficiālās daļas bija pienācis laiks, kad absolventi beidzot varēja doties uz savām klasēm, satikt viens otru savus bijušos skolotājus un klases audzinātājus. Ozolnieku vidusskolā iemīļotā ķīmijas skolotāja Lolita Meinharde ar patīkamu satraukumu sagaida šo notikumu, jo nu būs iespēja satikt savus pirmos un līdz šim vienīgos absolventus. Es domāju, būs visādi. Būs visādi. Lai gan man jāsaka, ka man viņi nav sveši, lai cik tas jocīgi nebūtu, man viņi ļoti bieži nāk ciemos arī ikdienā. Un varbūt, ka pat kāda mamma nezina tādus noslēpumus, kā es to zinu, jo ir arī puiši, kuriem tomēr jāizdomā, kuru meiteni ņem par draudzeni, kuru nē, jo mammai jau to nepaprasīs. Daudzi absolventi izmantoja iespēju apmeklēt Ozolnieku vidusskolas muzeju, kur viņus sagaidīja smaidīgas un zinošas muzeja gides, kuras neskatoties uz mācību slodzi, atrada laiku apgūt arī visu, kas nepieciešams, lai skolas muzeja apmeklētājiem varētu sniegt pēc iespējas pilnvērtīgāku un bagātāku informāciju par skolas vēsturi. Skolas gidi mēs jau esam 3 gadus. Mums piedāvāja 7. klasē, ne, 8. klasē, un tad mums bija jānāk, man varēja pieteikties tie, kas gribēja, un pēc tam bija tāds konkurss, bija jāiemācās teksts, un tad bija jāstāsta, un bija iepriekšējie skolas gidi, nu, kas bija šeit iepriekšējā, tie klausījās mūs, un tad mūs vērtēja, un tad mums izsniedza sertifikāts. Bija tā kā diezgan grūti iemācīties, jo teksti atšķirās, bija tādi, kur bija divas lapas, bija arī tādi, kur bija tikai pusotra lapa vai puslapa. Atsevišķi stends skolas muzejā ir veltīts tā saucamajai zaļajai klasei, ar kuru lepojas ikviens skolas skolēns un skolotāju kolektīvs. Taču, kā uzsver skolas direktore Klāra Stepānova, tad zaļā klase nebūtu nav vienīgais sasniegums. Apbalvojumu un atzinību Ozolnieku vidusskolai netrūkst, un nevienam nav noslēpums, kam par to ir jāpateicis. Esam arī ļoti, ļoti strādājuši ar savu fantastisko kolektīvu, ar vienreizējo komandu, kur ir ar savu darbu panākus to, ka mēs šobrīd esam viena no 180 pasaules valstīm UNESCO dalībskola, asociēto skolu projekta dalībskola. Mēs esam ceļā uz zaļo karogu un šogad esam saņēmuši arī ekoskolu, ekoskolas statusu, tātad sertifikāts un ekoskolas status. Pēdējos gados Ozolnieku vidusskola ir piedzīvojusi vairākas nozīmīgas un ievērojamas pārmaiņas, kļūstot par skaistu, gaišu un modernu skolu. Un viss liecina par to, ka uz nākamajiem skolas salidojumiem ieradīsies arvien vairāk absolventu.